tāpat kā dziedāšana, tas nav svarīgi, es domāju, ar ko tu nodarbojies, vai no tev ir tās spējas, vai tev nav tās spējas, un varbūt arī jūs, es runāšu ar jūs, jūs zināt, kad arī lielākie talanti, varbūt pasaulē, kas ir bijuši, viņi ir atklājuši to saikni ar pašu būtību, viņi mīlējuši to, ko viņi ir darījuši. Tā ir tā galvenā lieta, un tas ir tāpēc, kāpēc, teiksim, es no garāžas, reāli no garāžas vecāķos uz vecas gāzes plītiņas varēju uztaisīt uzņēmumu, katru dienu strādājot, kur tagad mēs ēdinām 1100 cilvēkus dienā, un tas ir tikai sākums. Par izglītību ieskicēji 10 klases, un tev pēc tam bija vēlme kaut ko vai laika gaitā, kamēr tu esi nonācis līdz šeit? Man vienmēr ir bijusi vēlme studēt. Bet? Bet tagad 29 gadu vecumā es saprotu, ka mans galva viņam vairs nav radīta vairāk kā studēšanai, jo varbūt mans prāts spējas viņas jau mazliet savādāk. Es vairs nevarētu tik daudz koncentrēties tām lietām, nu, sēdēt un klausīties, jo man izskrien dienā 10 000 lietas cauri galvai, un tad man viņas, nu, es nevarētu izdarīt. Vairs.